Čau visiem un sveiciens jums manā kanālā. Šodien mēs darīsim kaut ko interesantu un nedaudz savādāk kā ierasts. Es esmu noskatījusies pāris TikToks un nedaudz iedvesmojos, tāpēc vēlējos izmēģināt arī pati. Un tātad šodien mēs darīsim mākslu ar ķermeni, ja to tā var nosaukt, bet principā es uzlikšu krāsu uz savu ķermeņu un uztaisīšu nospiedumu uz kanvām. Bet manuprāt izskatās ļoti interesanti, vienkārši un gala rezultāts manuprāt arī ir ļoti skaists, tāpēc es vēlējos izmēģināt arī pati un parādīt arī jums. Es esmu izvēlējusies šīs te divas krāsas. Melno es izmantošu pamatam, ar kuru es sākumā nokrāsošu visas kanvas, un šo te zelta krāsu es vienkārši uzklāšu uz savām kājām un uz dibenu arī. Un es papildus, protams, esmu izvēlējusies lielas kanvas. Šīs te ir 60x80 cm. Sākumā es izvēlējos nedaudz lielākas, bet es sapratu, ka ir pārāk lielas, jo burtiski tas bija gandrīz mans augums. Tik traknē, bet bija apmēram 1 metrs augstumā, un es sapratu, ka tas ir par daudz. Tāpēc es domāju, ka šis te izmērs man būtu labāks un attiecīgāks. Tāpēc, jā, mēģināšu ar šo un skatīšos, kā sanāks. Bet nu, ķersimies klāt un sāksim ar to, ka mums vajadzēs apgleznot kanvas visu cauri melnā krāsā. Let's go! Esmu nokrāsojusi savus kanvas visu cauri melnā krāsā. Un es centos to izdarīt pēc iespējas vienmērīgāk, bet liekas, ka šur tur šā vai tā var redzēt, ka ir nedaudz vairāk un citur ir mazāk krāsa. Bet es ceru, ka pēc nožūšanas tas viss nedaudz vairāk izlīdzināsies. Bet jā, tagad mums ir jāpagaida, līdz visa krāsa daudz maz nožūs. Un akrila krāsa, ko es izmantoju tagad, žūs diezgan ātri, tāpēc es domāju, ka šim procesam nevajadzētu aizņemt vairāk par 1 stundu. Bet jā, tagad nedaudz pagaidīsim un ķersimies pie visa pārējā pēc neilga glaiciņu. Liekas, ka melnā krāsa ir arī nožūs, tāpēc es domāju, ka mēs varētu turpināt ar visu pārējo. Un šeit ir mana zelta krāsa, ko es jums parādīju jau iepriekš. Un tātad nākošie soļi būs tādi, ka es ar šo krāsu noklāšu vienu savu kāju, dibenu, plaukstu un vēlāk arī pēdu. Un tad vienkārši uztaisīšu nospiedumus uz kanvām. Un es ļoti ceru, ka man pietiks ar šo te daudzumu, jo šeit iekšā ir 75 ml. Un es sāku nedaudz uztraukties, ka varētu būt par maz, tāpēc sākumā es varbūt uzklāšu nepārāk biezā kārtā, un pēc tam vienkārši skatīšos, ja liksies, ka ir pārāk plāni, tad es vienkārši pēc tam iekrāsošu iekšā uz jau izveidotā nospiedumu. Bet jā, tagad turpināsim! Gala rezultāts. Kopumā man tas aizņēma apmēram 3 līdz 4 stundas, ieskaitot to, ka arī bija jānomazgājās pa vidumu un jāpagaida, kamēr viss nožūs. Un jā, es esmu pat ļoti priecīga un manuprāt izskatās ļoti skaisti. Man pašai arī personīgi patīk, ka var redzēt, ka tas ir kā nospiedums un ka nav viss precīzi pilnīgi aizkrāsots ciet ar krāsu, bet es varbūt vēlāk mainīšu domas un izdomāšu to visu aizkrāsot ciet pavisam. Bet man patīk, kā izskatās tagad un es esmu ļoti apmierināta. Un runājot par krāsu, pietikās arī krāsas un nebija tā, ka kaut kas beigās pietrūktu un pat palika pāri. Tāpēc, jā, varbūt beigās kaut ko mainīšu un nedaudz varbūt pielabošu. Ir doma, ka arī to visu varētu pārklāt ar laku, lai būtu nedaudz spīdīgāks efekts. Bet, jā, tas man vēl ir jāizdomā, vai es tiešām vēlos to darīt vai ne.
Bet es esmu ļoti priecīga un pašai ļoti patīk un liekas ļoti forša dāvana, ko varētu uzdāvināt arī otrajai pusītāji un manuprāt arī ļoti interesants un skaists guļamistabas dekors vai kaut kas tam līdzīgs, bet jā, šis ir noteikti kaut kas tāds, ko es vēlētos ieteikt pamēģināt arī jums, jo ir ļoti vienkārši un manuprāt rezultāts ir ļoti labs. Un runājot par pašu zelta krāsu, mazgājoties, kad viņi ir nedaudz piekaltos, viņi īstenībā nāk nost ļoti vienkārši. Es domāju, ka tas ir tāpēc, ka viņa ir nedaudz savādāks sastāvs kā citām parastām krāsām, tāpēc par to varbūt nebūtu jāuztraucās, varbūt būt nedaudz savādāk, ja tikt izmantot citu veidu krāsu, bet savādāk nomazgāt viņu bija ļoti, ļoti vienkārši. Bet jā, tas bija arī viss. Es ļoti ceru, ka tev patik šis video un es iedvesmoju tevi izmēģināt uzgleznot kaut ko tam līdzīgu. Es salikšu zemāk visas detaļas par krāsām, otām un kanvām apraksta sekcijā zem šī video. Un ja tev ir kādi jautājumi, tad droši raksti komentāru sekcijā un es atbildēšu uz tiem tur. Bet lūdzu spied laiku un ja tu esi jauniņais manā kanālā, tad lūdzu abonē un tiksimies vēlāk. Atā!